Par spīti tam, ka šī nakts ar pulksteņa griešanu sanāca par stundu īsāka, daudz cilvēku Doles salā pulcējas jau pietiekami agri no rīta. Brīžiem pie ieejas Daugavas muzejā pat veidojas rindes. Lieldienu svinētājiem plašs klāsts ar aktivitātēm, no kā izvēlēties. Mazākajiem iespēja darboties radošajās darbnīcās, veidojot rotājumus, var arī iet un padraudzēties ar trušiem. Un, protams, kā jau lieldienās, neiztikt arī bez olām. To rotāšana un pēc tam arī krāsošana sīpolu virā, kas burbuļo virs uguns pagalēm. Starp pasākumu dalībniekiem sastopam arī pa kādam ārzemju viesim, taiskaitā Toni no Spānijas, kurš stāsta, ka viņa dzimtajā zemē lieldienās tiek baudīts īpašs deserts. It consists in a piece of bread with a boiled egg. Tas sastāv no maizes gabala avārītu olu, bet mēs nekrāsojam olas ar sīpoliem vai citām lietām. Un pēc tam dodamies uz laukiem lidināt pūķus. Tas ir ļoti raksturīgi manam reģionam, Valencijai, Spānijā. Kas jums patīk labāk, šeit vai Spānijā? Tas ir grūts jautājums. Abi. Man patīk abi. I like both. Pēc olu krāsošanas tās nepieciešams arī ripināt, sisties ar olām. Atbilstoši pasākumu norises vietai, Daugavas muzejs mēģina ieviest arī jaunu lieldienu tradīciju – zivju, īpaši salaku, ēšanu. Zivs un lieldienas, kāpēc ne, ļoti labi ir, manuprāt. Ar oliņu jā, receptes patreiz latviešu tautā top, un šis ir tas recepšu dzimšanas mirklis, te var izbaudīt arī vairākas receptes, kas ir praksē pārbaudīts, kas ir jaunas. Lai gan Latvijā astronomiskais pavasaris sagaidīts jau teju pirms divām nedēļām, lieldienu svinētāji arī šodien varēja piedalīties rituālos, kas godina pavasara atnākšanu. Viens no tiem – šautras mešana. Šautru mešanu lielajā dienā aizmet visu to ziemas grūtumu, visu pārdzīvotās lietas, slimības, problēmas, negācijas, kāds strīdus un visu atdodam visu projām, lai mēs pavasari iesākam skaisti sagaidot vasaru. Pēc personīgās pieredzes tas strādā? Nu, mēs to darām folkloras kopu graudu jau 10 gadus. Un es domāju, ka tas ir jau sācis strādāt. Ja pirmajos gados mēs varbūt neticējām, darījām to tāpēc, kā rituālā ir un jādara, bet tagad katru gadu mēs saprotam, tas tiešām palīdz. Līdzās tam skan dziesmas, cilvēki iet rotaļās. Šogad arī svinētājs Dolē, lutina siltie un saulēnie laikapstākļi. Šodien vienkārši ir super, tad ir tā sajūta, kad ir saula, viss tādi priecīgi, plaukst viss vaļā, tu jau redzēt lapiņas jau, un tad ir tas prieks un krāsot tās olas, bet ja tu pamosties ārā sniegs un ir tāds, nu tad ir tā, nu nav tik forša tā sajūta, man liekas. Papildus jau nosauktajām aktivitātēm Doles salas apmeklētāji šodien vēl arī šūpojās, kāvās ar maisiem un baudīja vēl citas izprieces. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.